spēle pret vēršu. Kā jau tas, protams, bija gaidāms, tas ļoti smagi, grūti mums gāja pie groziem. Iespējams, viņam pārsars, protams, un tā tālāk, bet viņš parādīja rakstu otro puslaiku. Otro puslaiku esam apmierināts, pirmais varbūt tas nebija tik veiksmīgs, jā, protams, uztraukums traucē un tā tālāk. Bet otrā puslaikā puši parādīja, ka var spēlēt, ir azarts, ir vēlēšanās, jā, un ar azartu vēlēšanās var daudz lietas, kas pietrūkst. Auguma centrums un tādas lietas ir iespējams kompensēt. Ja. Tā kā kopumā esmu za vienu puslaikas noteikti tas apmierināts. Protams, VF agresīva aizsardzība iespēja mums ļoti daudz reizes kļūdīties. Spēlētāji vēl nav fiziski gatavi šādam spiedienam, ja, bet tas ir tas tā joma, kurā jāpieliek. Pēc saviem ienaužiem jau šī te skola būs ļoti labi, jo pēc saviem ienaužiem jau būs daudz vieglāk spēlēt. Kas ir tas labākais, ko paņēmāt cīņā pret valsts čempioniem? Labākais šiem pušiem noteikti ir pieredze, atrast veidus, iespējas, kā atsevišķās epizodes, kā mēs tos varam apspēlēt, līdz ar to pieredze dot pārliecību par saviem spēkiem, jā, tā kā es ļoti ceru, ka šādas te spēles mēs esam iegūti pietiekami daudz. Aivars Stikls bija labākais atlecošajās bumbās starp abām komandām. Tas skaidrojums? Tas skaidrojums ar to, ka viņā ir pietiekami liels cīņas spars. Jau iepriekšējā spēlē viņš tieši izspēlēs ar atlākušajām bumbām. Viņš izcīja daudz bumbas uzbrukumā. Jā, viņam ir, varbūt viņam pietrūkst kaut kur noslēgumu fāzes un tādas lietas, bet cīņa pat lēkšajām bumbām viņam nekad nav varējis pārmest. Jā, bija neliels bažas, ka viņš varētu nespēlēt šodien, jo pagājušajā spēlē viņš nepabeidza spēli dēļ potītas traumas. Jā, bet šodien vakardien jau komandas fizioterapeits deva atļauju viņam piedalīties šodien spēlē. Pārredzams, viņa spēlē cienījām. Cienījām cīnījās ar garā augumā un svarā pārākiem pret spēlētājiem. Ir viens mežnieks lielisks sniegumu parādīja šodien. Jā, viņam centāmies izmantotājs epizodes, kad viņu sēdz smagnējāks pretspēlētājs, jā, līdz ar to viņš tika pie šim te metieniem. Pirmas metienas iemetot iegūt pārliecību lielāk, jā, redzam arī uzbrukt no distances ar labu procentu, jā, tā kā nu, viņa veiksmīgā spēle man nav tik liels pārsteigums, teiksim tā, viņš tam vairāk reizi un daudzās epizodes ir skaidrs, ka viņš var būt viens no komandas līderiem. Nākamā spēle pret Liepāju, kā te gatavosimies? Gatavosimies kā parasti, jā, skatīsimies savas kļūdes, centīsimies kaut ko palabot nedaudz, lai katru dienu, katru skatu spēli, mēs ļoti nedaudz labāk, jā. Anu pāanalizēsim situācijas, kurā mēs iekritām. Noteikti Liepāja arī centīsies izmantot to pašu, skatīsies video, un mums ir tas savukārt jūtams šādas kļūdes, kur nepieļaut ir pielaist pēc iespējas mazāk. Paldies!